esmu pilnīgi bezspēcīgs alkohola priekšā. Viņš vienmēr būs stiprāks par mani. Tas nav noslēpums, ka alkohols ir mūsu sabiedrības problēma, ar kur cīnas dažāda vecuma un dzimuma cilvēki. No vienas iedzēšanas līdz alkoholismam ceļš ir ļoti īss, taču atveseļošanās process ir garš un grūts. Par savu saslimšanu ar alkoholu stāsta cilvēki, kas šo ceļu ir veikuši. Pirmo reizi, kad es pamēģināju alkoholu, un bija 7 gadi. Nu, pagaršot, kā tas ir, jā. Es zinu, baigi neaizķēršu, par to nedomāju. Dzīvoju tā kā normāls bērns, daudzījos, tur sporta un tā tālāk. Man patiesībā līdz iekļautajai klasei visu laiku ir bijis vajadzība būt uzmanības centrā, bija vajadzība būt pirmajam un vienmēr izcelties ar kaut ko sliktu. Kāpēc es sāku dzert? Tas, ka es gribēju iekļauties. Iekļauties kaut kur jauniešu vidū, būt aktīvākam, tā kā ar lielākām runātspējām. Tagad man ir nedaudz vieglāk jau to visu darīt, bet tajā laikā es to nemācēju. Un alkohols bija ātrais risinājums. Pirms 5. Klases liecībām es pirmoreiz piedzērus ar saviem klases biedēm no rīta agri. Bija tas saucamies blackouts. Nu, man bija ļoti slikts un tā tālāk, bet man kaut kādā veidā tas, es nezinu, man iepatikās īstenībā. Jo es nezināju, kā citādāk man atpūsties. Man bija vajadzīgs visu laiku alkohols. Pārāk lieli stresi mani dzina kaut kādos tādos interesantos fiziskos un emocionālos stāvokļos, kad man vienkārši vajadzēja iedzert. Viņasim pēc darba dienas atbraucot mājās, un vienmēr vajadzēja kaut ko iedzert. Lai nomierinātos, lai kaut kā atslābinātos un spētu tā kā pavadīt pēdiņās normāli to vakaru. Un tad, kad es sāku strādāt privātā uzņēmumā, kur mans darbs vispār bija no mājām, kur es varēju atrasties mājās gan 24 stundas diennaktī, tad man bija viss ceļ vaļā. Man bija absolūts kontroles zudums. Tā, es varēju darīt, ko es gribu. Es varēju dzert, kad es gribu. Un es to arī darīju, kas ir pats fenomenālākais. Un es nevarēju saprast, kāpēc. Jo vairs tie apstākļi nebija tādi, tā stresa vairs nebija. Bet es turpināju dzert. Un tas, kurā brīdī es tieši kļuvu par alkoholiķi, principā no tās reizes, kad es pirmo reizi pacēlu sev pirmo glāzīti. Tad jā, man pienāca 18 gadi, tad es tur sāku aizrauties vēl ar citu atkarību. Tur vēl bija azartspēles klāt un visam bonusā. Nu, tur es arī sāku meklēt palīdzību, ko man bija 21, bet tad, kad es sāku meklēt palīdzību tur, kaut kā nejauši es nokļuvu šajā te AA programmā. Pavisam nejauši. Arī tad es neuzskatīju, ka man ir problēmas vispār. Kad es varu dzert kā normāls cilvēks, man šī palīdzība nav nepieciešama. Kādi tomēr būtu tie signāli, kad ir jāvērš pēc palīdzības pie speciālistiem? Psiholoģiskie signāli, kas ir savstarpējās attiecībās, kaut kāda veida izmaiņas, kur sākas melošana, mānīšanās, vai, nu, teiksim, mācību pamešana, darbu pamešana un tamlīdzīgi. Cilvēks spiežāk dzīvo ar noliegumu, viņš neredz saikni starp lietošanu un lietošanas sekām. Bet tad, kad cilvēks sāk sajust savas fiziskās veselības problēmas, ka viņam ir tā kā kaut kāds fizisks diskomforts, tad viņš arī pats ir gatavs jau risināt problēmu. Tā beigu fāze bija diezgan traģiska un dramatiska, jo tur jau bija tas apburtais loks par to, kā šī slimība strādā uz mani. Līdz ko es iedzēru, es vairs nevarēju beigt, es nevarēju apstāties. Un man bija ļoti grūti tikt ārā no tā apļa. Jo līdz ko es nāku pie samaņas pamostos, vienīgā un pirmā doma bija, kur es atkal varu dabūt iedzert. Un tā visu laiku, par iņķi. Ja es tagad skatos, tad tie signāli jau bija sen, es viņus vienkārši ignorēju, jo tas tā ir kaifīgi, tas ir forši. Nu, man vajadzēja pēc 21 gadu vēl lietot sanāk 2,5, līdz es vairs nevarēju apstāties, es nevarēju aiziet uz randiņu vai pasēdēt kaut kādā kafejnīcā un izdzert vienu kokteili. Man bija vajadzīgs izdzert 10, jo es nevarēju vienkārši apstāties. Man bija aizgājis jau tā kā tādā stadijā, kad es tā kā, man dzīve bija pilnīgi nevedāma. Es vispār vairāk neko nesapratu, manās mājās ir bardeks, tika pazaudēti darbi, melots gan ģimenei, gan paziņām, novirzīšanās no viņiem, publiski pasākumu, neapmeklēšana, izolēšanās. Es visu laiku meklēju tā kā to glābiņu pudulē un
bet es jau skaidri zināju, ka man vajag palīdzību un es nevaru neko izdarīt. Vienā dienā pieņēmu lēmumu, es aizgāju uz mājām un lūdzu mātāju palīdzību to, ka ja es tā turpināšu, tad man var būt vēl kaut kāds, nezinu, narkotikas klāt vai es nezinu, es varu pašnāvību izdarīt no tā, ka es nevaru apstāties. Kā norit atvesaļošanās process? Atvesaļošanās process vistiešāk sākas ar slimības diagnostiku. Tad tiek sastādīts ārstēšanas plāns. Tad mēs sākam ar ķermeņu un psihes sakopšanu, jā, ar medikamentiem. Un tad jau tālāk plānojam, kā mēs strādāsim ar emocijām, ar domāšanu, lai, teiksim, cilvēks saprastu savu problēmu. Un gadījumos, kad viņam ir vēlme krist atpakaļ lietošanā, prastu arī kaut kādā veidā, nu, pats, teiksim, atpazīt šīs pazīmes un noreaģēt. Ja? Es gribēju būt priekš sevis skaidrā. Ne priekš viens cits, tā kā teica, ne priekš māmas, ne priekš brāļu, māsām, radiniekiem. Tas viss ir forši. Protams, ka viņi redzētu, ka es būtu skaidrā, bet ja es to darīšu priekš viņiem, man nekas neizdosies. Man tas ir jādara tikai un vienīgi priekš sevis. Tas bija mans lēmums. Es pats saņēmos, es pats aizgāju, es pats izdarīju un turpinu darīt katru dienu. Es pieceļos un katru dienu iet no jauna. Par cik es agrāk visu laiku meloju un tā tālāk, tad tagad es esmu godīgs visā savās dzīves jomās. 14. gada augustā bija tā pirmā reize, kad es patiesi pats vēlējos pārtraukt dzeršanu. Un tad man atlika tikai atcerēties to, ko es biju redzējis. Es biju jau meklējis pa tā A. Es biju meklējis informāciju par anonīmiem alkoholiķiem, jo tā kā man bija kaut kādi 26, 27 gadi, bet es to biju tā kā nolicis kaut kur tālā atmiņas plauktā un neaiztīcis. Bet laimīgi sagadīšanās es atcerējos par to visu. Un pēc trīs dienām es biju savā pirmajā sapulcē. Es esmu nolietojis sanāk 12,5 gadus. Un es visu laiku esmu bijis savā sapņu pasaulē, ilūzijās, kad viss notiek šausmīgi viegli. Šodien es esmu skaidrā 256 dienas. Nav vienkārši, bet nav arī sarežģīti. Bet, ja ir sarežģīti, tad man ir kam pajautāt palīdzību. Tā ir mana ģimene, kas man ļoti atbalsta grupas.